Re, viss ēters ir te! Izskanot virknē pārmetumu Latvijā strādājošajām bankām un to uzraugošajām iestādēm, Saeimas deputāti šodien vienbalsīgi atbalstīja parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidi par finanšu sektora kapitālā remonta sekām finanšu un kapitāla tirgus sistēmā. Turpinamā Madara Līcīte. 34 deputāti rosināja veidot parlamentārās izmeklēšanas komisiju, lai izvērtētu finanšu sektora kapitālā remontu, kas saistīts ar centieniem stiprināt valsts uzraudzību, negatīvās sekas uz valsts finanšu un kapitāla tirgus sistēmu un izmeklēt iespējamu PNP bankas novešanu līdz maksātnespējai, ABLV bankas novešanu līdz piespiedu pašlikvidācijas apstākļiem, kā arī Baltic International banka darbības apturēšanas apstākļus. Viens no komisijas veidošanas iniciatoriem, Vilis Krištopans, uzsver, ka viņa prāt kontrolas pasākumi Latvijā ir pārspīlēti. Mums ir pārspīlēta, ļoti pārspīlēta banku un klientu uzraudzība. Kā rezultātā mēs esam tur, kur mēs esam. Mūsu ekonomika joprojām atpaliek no mūsu kaimiņu valstīm, un ja mēs neko nedarīsim un neizmeklēsim šo, tad paši, Fuktuks un ekonomikas policija vispārējie, viņi nedarīs neko. Debatēs līdzīgi viedokli pauda arī ZZS, norādot, ka Latvijā atšķirībā no pārējām kaimiņu valstīm ir visstingrākie noteikumi, lai uzņēmēji varētu atvērt bankā kontu. Investīcijas no rietumiem nevar ienākt Latvijā šīs augstās birokrātijas dēļ. Un tā ir problēma, un nevajag no tā novērsties. Un tieši tāpēc mēs parakstījām šo, Izmeklēšanas komisija. Savācot 34 parakstus par izmeklēšanas komisijas izveidi, saskaņā ar satversmi deputātiem prasība jāapmierina un jāpiekrīt komisijas izveidošanai. Skeptisks par komisijas iniciatoru mērķiem, Saeimas sēdē bija jaunās vienotības frakcijas deputāts Edmunds Jurēvits. Patiesie mērķi nav kaut ko izmeklēt, bet dažam labam piemīt nostaļģija pēc laikiem, kad Krievijas un Kremļa funkcionāru naudas atmazgāšana bija daļa, un Latvijas bankām bija ikdiena. Saimē drīzumā būs jābalso par deputātu ievēlēšanu komisijā, kurā jābūt pārstāvjiem no visām frakcijām. Saimē ir 7 frakcijas, 3 no tām koalīcijā. Atkarībā no progresīvo balsojuma izšķirsies, vai komisija vadīs opozīcijas vai koalīcijas frakciju pārstāvis. Ar gala ziņojumu komisijai būs jānāk lejā 6 mēnešu laikā. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.